Re, viss ēters ir te! Bet dažādu atbalstu sniedz arī valsts un pašvaldības. Nākamnedēļ Rīgas kongresu namā atvērs atbalsta centru iedzīvotājiem no Ukrainas. Ko tas nozīmē? Tūlīt jautāšu Rīgas domes vicemērei Lindai Ozolei, kura mums vēl šobrīd jau arī pievienojas. Labrīt, Ozoles kundze. Labdien, jāsaka pareizāk. Vai jūs varētu mums pastāstīt par to, kā šis atbalsta centrs darbosies? Kādu palīdzību un kam nodrošinās? Jā, nu dien, labdien, no Kronvalda parka. Es atvainojos varbūt par to skaņas kvalitāti, kas varbūt nav tik kvalitatīva, ņemot vairāk arī. Es izmantoju iespēju piedalīties šajā protesta gājienā un pasākumā, kas notika pie Ukrainas vēstniecības. Bet vienlaikus es biju arī iegriezusies, protams, kongresu namā, lai pārliecinātos, kā notiek gatavošanās darbi tam, lai šis atbalsta centrs Ukrainas civiliedzīvotājiem pirmdien varētu vērt savas durvis. Un šīs darba vietas jau ir iekārtotas, gan mūsu pašvaldības, gan valsts iestādes jau ir tiešām izdarījušas gandrīz visu. Un pirmdien 9:00 no rīta esam plānojuši vērt durvis, tā kā tas arī līdz šim ir bijis izziņots. Jo tā vajadzība mēs redzam, ka ar katru dienu, ar katru brīdi kļūst arvien akūtāka tam, lai tāds centrs būtu. Vienkārši informācija varbūt tad šodien uz 11:00 Rīga bija oficiāli pašvaldības pusē izmitinājusi 96 Ukrainas civiliedzīvotājus. Apmēram vēl tikpat mēs esam apzinājuši, tai brīdī, kad viņi ir vērsušies pēc palīdzības sociālajā dienestā vai mēģinājuši izglītības pakalpojumu sev nokārtot bērniem, bet mums ir vairāki simti, par kuriem mums nav informācijas, kas šobrīd ir galvaspilsētā, bet nav uzskaitīta, tāpēc arī šis centrs, kur cilvēki būs aicināti nākt un vienu vietu visus šos pakalpojumus un informāciju, kas viņiem ir nepieciešama saņemt, mums tiešām būs kā ļoti, ļoti noderīgs instruments, kas ir svarīgi ne tikai pašvaldībai, bet arī valstī. Ozoles kundze, noteikti būs ļoti daudz cilvēku, kas ir ieradušies Latvijā šobrīd, bet kuriem nebūs vietas, lai tos izmitinātu ģimenēs, latviešu ģimenēs, kas ir gatavs uzņemt bēgļus. Vai Rīgas pašvaldība ir meklējusi veidus un varbūt atradusi jau kādas idejas par to, kur izmitināt šos cilvēkus, kuriem nebūs vietas ģimenēs? Tātad mēs strādājam stingri pēc tā valstī noteiktā algoritma. Rīgas pašvaldībai jau arī mūsu vietēja līmeņa, teiksim, katastrofu gadījumiem ir noslēgti speciāli līgumi ar turistu mītnēm, kas izvieto un izmitina iedzīvotājus šādās situācijās. Mēs arī šobrīd izmantojam šos te pašus līgumus. Tā kā katra tā ģimene vai tas cilvēks vai mūsu pašu pilsoņi, pie kuriem viņi ir, bet viņiem ir nepieciešama pašvaldības palīdzība, rīkojas šādi. Viņi zvana vispirms valsts robežsardzei un informē par to, cik cilvēkiem, kas tie ir par cilvēkiem, ir nepieciešama izmitināšana. Un tālāk mums ir ļoti skaidri atstrādāts, sakārtots iekšējais tāds algoritms, kā šie cilvēki saņem informāciju un tiek izmitināti pašvaldībā. Tad tur šobrīd mums absolūti noslēgtie līgumi un tās brīvās vietas ir pietiekams. Liels paldies jums! Lai veicas jau pirmdien vērot vaļā centru. Tā bija Linda Ozola, Rīgas domes vicemēra. Un vēl